Pirms vēl Eiropas parlamentā ir pieņemta jaunā tabakas direktīva, Latvijai ir jānostiprina austrumu robeža, lai aizsargātu legālo tirgu. Jaunās direktīvas projekts paredz noteikt vairākus ierobežojumus, kas lielā mērā skars aromatizētās un tievās cigaretes. Latvijas pozīcija ir, teiksim tā, no tā stingrā gala aizliegt gan tievās cigaretes, gan mentola cigaretes, gan arī šos 70% paciņas laukumu nosegt ar brīdinošiem uzrakstiem. Latvijas muitas krimināla pārvaldes dati liecina, ka 2012. gadā Latvijā tika izņemti 126,9 miljoni nelegālo cigarešu. Savukārt šī gada pirmajos 6 mēnešos kontrabandas cigarešu apjoms Latvijā sasniedza 30,3% no kopējā tirgus. Lielākā daļa kontrabandas, kas iet caur Latviju, nav domāta Latvijas tirgumu. Tas, ko mēs pārķeram, mūsu muitnieki pārķer tās lielās kravas, viņas visas ir domātas uz Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstīm. Eiropas Savienības interesēs pieņemot stingrākus noteikumus un faktiski aizliedzot noteiktas klases izstrādājumus, ja cilvēki pie tiem ir pieraduši, viņiem būs papildus stimuls meklēt to melnajā tirgu. Līdz ar to tikai daļēji varbūt mēs samazināsim smēķēšanu, bet mēs varam radīt papildus interesi par kontrabandu. Tāpēc ir svarīgi veikt preventīvos pasākumus pirms direktīvas stājas spēkā. Ja netiks nostiprināta austrumu robeža, var palielināties ne tikai nelegālo cigarešu apjoms, tas paver ceļu arī citām noziedzīgām darbībām. Tie ir labi organizēti tīkli, un ja šiem tīkliem produkcijai, vismaz tabakas jomā, palielināsies noiets, tad es ļoti baidos, ka tas palielinās arī narkotiku pieplūdumu. Beigās šīs noziedzīgās struktūras, viņām ir viena alga, ko vest. Un ja viņiem palielinās pieprasījums pēc viena, tas var radīt stimulu vest arī pārējās lietas, dažādas narkotiskās vielas un tam līdzīgi ieročus un beigu nonāk arī līdz cilvēktirdzniecības uzplaukumam šai ziņā. Plānotie ierobežojumi negatīvi ietekmēs arī legālos tabakas izstrādājumu tirgotājus. Kontrabandas cigarešu aprits pieaugums radīs zaudējumus valsts budžetam. Kā norāda Šadūrskis, šajā jautājumā ir būtiski apsvērt visus riskus un iet uz priekšu pakāpeniski. Mēs zinām, kas notika Savienotajās valstīs, kad tur pēc Pirmā pasaules kara ievies sauso likumu, nekas labs. Tāpēc ir skaidrs, pilnīgi aizliegt nedrīkst. Bet ir jāatrod tas spēka pielikšanas punkts un tas spēka samērs, lai tas neradītu kaitīgos blakus efektus. Vai Eiropas Savienība par to ir domājusi vai nē? Es domāju, ka šobrīd nē, jo tad būtu šis jautājums par robežu sakārtošanu vispirms. Un pēc tam ierobežojoši pasākumi. Balsojums par likuma projektu notiks rudenī Strasbūras sesijā.